Tas, par ko šodien bija tiešām gara diskusija par pārdošanas laiku, un tur tad ir jānodala šīs divas ieceres. Viena ir par svētdienām, svētkudienām, tā aizgāja atsevišķi, un viena ir samazināt darba dienās, sestdienās to esošo laiku, kas tātad šobrīd ir no 8 rītā līdz 10 vakarā, par 4 stundām, 2 no rīta, tātad no 10 rītā, 2 stundas no vakarā līdz 8 vakarā. Jūs, Petraviča kundze, paudāt atbalstu tādam, tas tika nosaukts par kompromisu piedāvājumu, samazināt nevis par 4, bet par 2 stundām no 9 līdz 9. Kāpēc jums tās 2 stundas šķiet svarīgas vienā vai otrā virzienā? Es domāju, jo, ja mēs arī skatāmies, piemēram, pirmssvētku laikā cilvēki dodas iepirkt ne tikai pārtiku, bet arī svētkiem tur alus pudeli vai vīnu pudeli, šampanīti. Līdz ar to tas būs veiklos ļoti liels pircēju pieplūdums, rindas. Tieši pirmssvētku laiks ir tas jūsu arguments? Tas ir, jā, pirmssvētku, bet tāpatās arī vakaros cilvēki, kas dodas uz veikalu pēc darba, līdz ar to viņi būs spiesti stāvēt garākās rindās, jo cilvēki, kas gribēs iegādāties alkoholu, viņiem būs tas jāizdara tomēr arī līdz tiem 8, tāpēc es atbalstītu no 9 rīta līdz 9 vakarā. Bet no rīta, kur tad tā rinda un tas pirmsvētku? Nē, nu, no rīta var kaut vai arī no 10. Nu, tur tas nav problēma. Galvenais, lai vakarā tiešām cilvēki varētu aiziet iegādāties pārtiku, un arī svētku dienas, ja tās ir vairākas, tad varētu būt ierobežojumi tajā svētku dienā, aiz kuras nākamā sako darba diena, bet ja ir 3 svētku dienas pēc kārtas, tad nav saprotams, kāpēc būtu visās tādiem ierobežojumiem jāpasaka. Tur jāsaka, pat Veselības ministrija šim piekrīt, bet tur ir jautājums, vai to izdosies tiešām tā noteikti un administrēt, bet nozara pauda, ka atbalsta arī ierobežojums rīta stundās, ne vakara stundās. Veselības ministrija jums atbildēja, viņu, nu, atrastie starptautiskie pētījumi pierāda, ka tieši vakara stundu samazināšana esot tā, kas efektīvāk samazina alkohola patēriņu. Es nepiekritīšu. Datiem? Nepiekritīšu tiem datiem, jā, un arī paskaidrošu, kāpēc. Vispār kopumā, ja mēs skatāmies uz alkoholisko dzērienu tirdzniecību, tad ātri izstāstīšu 3 gadījumus no Latvijas vēstures. 2001. gads nakts tirdzniecības aizliegums, alkohola patēriņš palielinājās. Covid laiks, gan 2020. gada decembris, gan arī rudens. Ja mēs skatāmies decembri, Covid laikā tas bija viens no mēnešiem, kas ir viens no rekordmēnešiem, kad alkohols tika pārdots visvairāk. Nu, bet jūs saprotat, ka tur bija citi apstākļi? Es saprotu, ka tie bija apstākļi, bet bija aizliegtas veselas 2 dienas, veselas 4 dienas tirgot alkoholu nedēļas nogalēs. 4 dienas tās bija aizliegtas. Tas bija darba laika samazinājums. Papildus vēl rudenī tika ierobežots darba laiks visām precēm, arī alkoholam, līdz 6:00 un arī tur nebija nekāda būtiska samazinājuma. Un šeit, protams, tad ir jautājums par to, uz kādiem datiem un kādām pieredzēm kurš atsaucās. Petraviča kundze šodien atsaucās uz kādiem britu zinātniekiem, nozars asociācija. Skatos, jūs bieži arī pieminat kādu Kembridžas pētnieku, tur arī īrijas alkohola industrija, piemēram, uz viņu bieži atsaucās. Veselības ministrija nāk ar saviem starptautiskiem pētījumiem, deputāti tad beigās katrs vadās pēc saviem datiem, ir kaut kāda analītiskā kapacitāte, nu tad savilk kopā, kā tā situācija patiešām objektīvi ir vai nav mainījusies pie mums un citās valstīs. Jā, bija pētījums to, ko Veselības ministrija mums prezentēja, diezgan ļoti nopietnas pētījums kopumā. Bet ko nozara nepiekrīt? Nu, ko var darīt, teiksim, nu. Man ļoti žēl, ka viņi nepiekrīt. Tur gribat, lai atnāk un nozara pateikt, ka viņi piekritīs, ka viņi vakarā netirgos, samazinās tirgošanas laiku. Nu, dabīgi, ka viņi nepiekritīs. Bet tātad jūs sakat, pētījums ir, Veselības ministrijas dati ir? Pētījumi ir, bet redziet, šiem pētījumiem tik un tā mēs vienmēr sadursimies kopā ar to. Nu, industrijai ir sava interese, ir Veselības ministrija grib, lai kopumā cilvēki mazāk dzertu ir. Nu, tad es nezinu, tāpēc ir tas priekšlikums, kad iet uz priekšu, es gribu. Tas likums, kā es teicu, tur varētu būt kādas izmaiņas, bet likums kopumā viņš būs pieņemts. Bet tur būs ļoti svarīgs viens moments, ko es personīgi pats lūkšu, lai tiktu iestrādāts iekšā. Pēc gada, lai būtu neatkarīgs pētījums, kurā nebūtu ne veselības ministrija iekšā, ne industrija iekšā, un tad varētu, teiksim, kopīgiem spēkiem.